Labdien, dāmas un kungi, ētrā raidījums attīstības kods. Līdz pat šī gada jūlija beigām privātā meža īpašnieki varēja pieteikties Latvijas meža īpašnieku biedrības rīkotajam konkursam – sakoptākais mežs. Konkursa mērķis ir apzināt labas meža saimniecības prakses, radīt labus piemērus citiem meža īpašniekiem, tādējādi popularizējot ilgtspējīgu meža apsaimniekošanu, kā arī informēt sabiedrību par pozitīviem piemēriem privāto meža apsaimniekošanā. Ideja par konkursu sakoptākais mežs dzīve pagājušo gadu. Šogad ir otrais gads, kad mēs organizējam šo konkursu un tie mērķi, manuprāt, ir divi. Pirmais – meža īpašniekiem parādīt citu meža īpašnieku piemērus, kā labi apsaimniekot mežu. Jo mēs zinām, ka ir daudz normatīvi akti, kas kaut ko nosaka, bet ja cilvēkam ir sajūta, ka viņam kaut ko piespiež darīt, tad bieži vien tas rezultāts varbūt nav tas pats labākais. Ir ļoti labi, ja ir ar citu meža īpašnieku piemēriem parādāms, kā apsaimniekot koptu mežu, ka tas ir izdarāms. Un otrs iemesls noteikti, kas ir jāmin, ir tas iemesls, ka mēs par maz pasakām paldies tiem cilvēkiem, kas reāli strādā, vai tā būtu meža saimniecība, vai tā būtu lauksaimniecība, bet tie reālie cilvēki, kas veido mūsu valsti. Un no tā pagājušā gada pieredzes, kad mēs redzējām, ka braucot prom, cilvēku acīs bija asaras, jo pirmo reizi, kāds bija atbraucis pie viņiem, paklausījies, ko viņi stāsta, paskatījies to viņu īpašumu, kas varbūt nav daudz. Tās ir pāris stundas, ko mēs veltām vienam īpašumam, bet tajā pašā laikā tas ir noticis pirmo reizi, kad kāds ir viņus uzklausījis. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, kad ar šo konkursu mēs arī pasakām paldies tiem meža īpašniekiem, kas godprātīgi strādā savā mežā. Konkursa žūrija, izvērtējot visus konkursam iesniegtos pieteikumus, izvēlējās 8 meža īpašniekus, kas tad arī turpināja cīņu par sakoptākā meža titulu. Otrās kārtas ietvaros žūrijas komisijas locekļi klātienē vērtēja apbalvošanai izvirzītos mežus. Galvenais jau ir paša īpašnieka stāsts par to, kā viņš strādā mežā. Un, jo nav, droši vien, ka grāmatās ir uzrakstīts, kā ļoti precīzi vajag, bet katrs mežs atšķirās, nav divu vienādu mežu. Un tāpēc arī ļoti labi, ka katram īpašniekam ir sava domāšana un savs veids, kā strādāt mežā, lai no tā gūtu visu to, ko var gūt. Pretendentus vērtēt, nu, protams, ka ir grūti, jo tie jebkuras kritērijas vai līnijas, ka tu novelc, tad tu vienmēr redzi, ka tas, kas ir it kā zem līnijas, nu, tomēr jau varbūt ir pelnījis būt virs, un kāpēc nē, jo nu, tā pievienotā vērtība, manuprāt, ir tas, ka mēs redzam, ka nu, nav jau tā dzīvība tikai Rīgā vai tikai Daugavpilī vai tikai Liepājā vai tikai Jelgavā, bet ka tajos laukos arī ir cilvēki, kuram ir gribēšana darīt un kuram ir savs tas savu tā doma. Šie cilvēki, kas ir uz finālu, viņi visi ir ielikuši ļoti, ļoti lielu darbu. Un otrs, kas, protams, ir ļoti forši, kad parāda, cik ļoti dažādi var saimniekot savā mežā. Un vēl viena atziņa, ko no pagājušā gada es varu teikt, kad mums ir daudz vairāk jāuzticās meža īpašniekiem. Jo meža īpašnieks nekad nav vienaidnieks ne sev, ne dabai, ne bioloģiskajām vērtībām, ne ekonomiskajām vērtībām, ne sociālajām vērtībām. Mēs redzam arī šeit to visu. Konkursu uzvarētāji būs zinām decembra sākumā, kad pasākuma zelta čiekurs ietvaros tiks pasniegt arī šī konkursa balva nominācijā par ilgtspējīgāko meža apsaimniekošanu.